Cilvēkiem ir jārada iespēja satikties ar tautastērpu tādu, kādu to valkāja mūsu senči. Tā meklēt idejas savam tautastērpam jaunajā izstādē Latviešu tautastērpu raksti Rosina Monta Grasmana, tautastērpu centra senā klēts vadītāja. Šo izstādi aplūkoja kolēģe Ilze Strenga. Tas labākais impulss ir pavasaris, jo pavasarī viss mainās un acīm redzam, ka arī klēts ir mainījusies. Mums daļa no telpas ir pārveidot par izstādi, un šo izstādi iekārtoja divi jūrģi. Tā kā Jurģis Krāsons deva šo māksliniecisko ideju, un Jurģis Šeibaks palīdzēja to īstenot. Izstāde Latviešu tautastērpu raksti tautastērpu centrā senā klēts ir bagāta. Vairāk nekā 60 tautastērpu komplektu no 5 Latvijas novadiem. Tik bagāta ekspozīcija veidot rosināja cilvēki, kuri Latvijas simtgadu vēlas sagaidīt, darinot paši vai uzvelkot kāda meistara īpaši darināto savu tautastērpu. Ir tā, ka cilvēki bieži vien atnāk, viņi vēlas tautastērpu un saka, nu sakiet, nu kur ir tie skaistāki, nu kurš novads viss skaistākais? Nu, tad es vienmēr saku, ka nu, nav skaistākā tērpa. Katram ir savs tērps un katram novadam ir kaut kas ļoti interesants. Nu, kaut vai, piemēram, nu, Krustpils villains, kurus mēs visi pazīstam, kuras ir tik mākslinieciski un īpaši skaisti darinātas gan rakstā, gan krāsā. Vai Latgales baltais tērps. Tautastērpa zinātājs uzbur emocionālu epizodi, kad vēlā vakarstundā jauns puisis, dodoties uz kādu vecerīgas ballīti, nejauši skatlogā ieraudzījis vīriešu godasvārkus. Varētu teikt, viņš viņā iemīlējās tajā meitelī, jo viņš ieskrēja iekšā kopā ar savu meiteni un mērīja un abi priecājās un varēja just, kad iespējams varbūt tā bija pirmā viņa tikšanās ar tautastērpu. Vai visi Latvijas simtgades gadītāji varētu būt tērpušies tautastērpos? Var tikai sapņot, bet vēlme iegūt savu tautastērpu ir ļoti patiesa, un to varēs sajust arī 4. Mājā. Mums ir tāds skaists plāns uzvilkt savus tautastērpus un doties skaistā gājienā un, var sakot, dot iespēju tautastērpam tajā dienā dzīvot un arī pašiem sajust to kopības sajūtu. Un tas varētu būt kā nu, ģenerāla mēģinājums varbūt Latvijas simtgadei. Par latviešu rakstiem jūsmo arī citas tautas. To apliecina arī adīšanas meistarklases. No 29. Māja līdz 2. Jūnijam tas notiks Kurzemē. Tur ieradīsies arī meistarīgākās adītājas no dažādām valstīm. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.